Re! Viss ēters ir te! Sociālie tīkli un tās augtais influenceru marketings ir neatņemama mūsdienu dzīves sastāvdaļa daudziem. Cilvēki, kas līdz šim sabiedrībā bija zināmi kā blogeri un influenceri, tagad saucami par digitālā satura autoriem. Šāda vienošanās panākta ar latviešu valodas sargiem, lai šo nodarbi latviskotu. Savukārt ar patērētāju tiesību sargiem, digitālā satura autoriem, vēl norit diskusijas par to, kā precīzāk un lietotājiem korektāk atdalīt komerciālu saturu no nekomerciālu. Proti reklāmas no iedvesmojušiem ierakstiem. Santai Lasmanai sociālajā tīklā Instagram ir gandrīz 5400 sekotāju. Tomēr viņa saka, pat ja digitālā satura autoram seko tikai 5 vai 10 cilvēki, svarīgākais ir godīgums pret sekotājiem. Un tas nozīmē, ka pie ierakstiem pievienotās atzīmes tēmturi atspoguļo saturu, par kuru digitālā satura autors, blogeris vai influencers saņēmis samaksu. Viens noteikti ir reklamēt preces tikai, kuras pats lieto un kuras tiešām ir labas. Vienalga, pat ja tev par to sola maksāt 500 tūkstoti, ja tas ir, nevajag viņu reklamēt. Un otrs, būt godīgiem pret satura patērētāju un pateikt, ka tā ir reklāma. Ja, un reklāma nozīmē, ka šis saturs ir atrunāts, kad viņš tiks publicēts. Vai tev maksā barterī vai naudā, tas ir viena alga, bet viņš ir atrunāts. Patērētāja tiesība aizsardzības centrs jau vairākus gadus uzrauga sociālos tīklus un ierakstus tajos. Jo aptaujas liecinot, 40% sociālo tīklu lietotājiem ir grūti nošķirt komerciālu saturu no nekomerciāla. Tāpat cilvēki nesaprot, ko nozīmē tēmturis – sadarbība. Tas nav nekas briesmīgs vai kaut kas slikts, ja pašam influencerim, ja viņš lieto šīs te norādes un godīgi arī visu norāda, manuprāt, tas tomēr rada tādu uzticību sakotāju vidū. Jo man liekas, ka tieši pretēji, ja netiek likt šīs te norādes un ja šis te konts ir pilns ar principā slēptajām reklāmām, tad visticamāk arī šie te sociālo tīklu lietotāji, pirmkārt, viņi tiek maldināti pēc likuma, un otrkārt arī varētu zust viņu uzticību konkrētajām influenceriem. Reputācija influenceriem ir galvenais marketinga ierocis. To diskusijā būri atzina marketinga eksperts Denis Ševeļovs. Taču arī pašiem sociālo tīklu lietotājiem jābūt kritiskiem, atzīst speciālisti un likumdevēji. Sociālo tīklu un influenceru marketings mainās strauji, un dažu gadu laikā kļuvis par reālu industriju. Ļoti svarīgi ir sabiedrības noturība pret šādu informāciju, sabiedrības mediju pratību, kritiskā domāšana, vispār izglītība plašākā nozīmē. Jo nepietiek ar to, ka tu esi gatavs kritiski domāt, tev ir kaut kas jāsaprot un jāzina. Reāli tas ir jautājums par sabiedrības izglītotību, kas ir, protams, ļoti kompleksi. Un tad, protams, ir jautājums par katra cilvēka izvēli un spēju analizēt attiecīgo informāciju, spēju ieraudzīt, kas ir informācijas avots. Un šeit, diemžēl, nu, daudz kas ir katra cilvēka paša rokā. Pieminēšu, ka jau tuvāko divu nedēļu laikā tiesā tiks izskatītas pirmās divas lietas pret digitālā satura autoriem Latvijā. Adriāna Miglāne un Katrīna Saulieti, patērētāja tiesība aizsardzības centrs, sodīja ar 1500 un 1000 eiro sodu par negodīgu komercpraksi. Influenceris sodu pārsūdzēja, jo uzskatīja, ka norādīt pie saviem sociālo tīklu ierakstiem reklāma nav nepieciešams. Dagnija Neimana Vēvere, Anda Boša, Aigars Kovaļevskis, Latvija.